Nu, man gribētos drīzāk šajā laikā, Patriotu nedēļas laikā, runāt tieši par tiem notikumiem, kas arī izmainīja Latvijas vēsturi. Un tie ir 90. gadi, 80. gadu beigas, 90. gadu sākums, kad es piedalījos arī, es biju klāt visos notikumos, kas tolaik notika. Gan daudzas manifestācijās, gan demonstrācijās, gan, nezinu, zaļo kustības atjaunošanā, kas bija pie Māras dīķiem. Un jebkādas vietas un lietas, kas notika Latvijā, man liekas, es visur biju klāt. Bet ir divas lietas, kas man ir visvairāk palikušas atmiņā no tām priecīgajām. Tas ir 4. maijā pie Saeimas, kad mēs visu dienu stāvējām un gaidījām un skaitījām balsis par Latvijas neatkarības atjaunošanas balsojumu. Un tas bija ļoti emocionāli. Un pēc tam tālāk sekojošā tautas manifestācija, kas bija dziesmasvētku estrādē. Šī saviļņojošie notikumi laikam ir tādi visspilgtākie, kas ir palikuši. Droši vien tie deju dziesmasvētki, kad tu vari uzvilkt tautas tarp, un kad tu vari būt kopā ar sabiedrību, kurai ir dažādas domas, bet visiem ir viena Latvija. Droši vien tas arī ir tas galvenais. Laikam tāds īpašākais notikums man ir dziesmu deju svētki. Kad, jā, kad es tevi pats dejoju, no vienas puses bija tās ļoti garš gatavošanās process, kad tu kā pats nejūti, tad kā tie dziesmas sāk vēl ļoti tālu, un tad viņi pienāk, ir mēģinājumi procesi, agri rīti, vēli vakari, viss notiek, dienas koncerti, tur sviedriņi, viss ir karsti, vilnas mētelis, bet jā, ir pienāks vakars un tā kulminācija, un viss sanāk tādā vienā, vienotā aplī no dažādiem novadiem, kā tos cilvēks zini, tu viņus sestredzēsi mēģinājumā, un tad tur viss kaut kas saslēdzās, tevī saslēdzās iekšā, un tur tāda zosāta nāk pāri, un tu saprati, ka tā ir tribīnes, cilvēki ceļas kājās, tu esi kājās, un tā kā tas viens pat viens ar savu tautu, ar skatītājiem, ar draugiem, ar ģimeni, ka tas man tās, laikam, viens no emocionālākajiem mirkļiem, kas aizstās Latviju. Mēs cenšamies tās ieviest. Populārākas droši vien ir Baltā galdauta svētki uz 4. māju, jo tas ir tāds pavasaris un gribās visiem gan satikties, gan dabu baudīt, gan svētkus svinēt. Savukārt uz 18. novembri tas vairāk ir tāds, ejot pie prezidenta, sapucēties, satikties, aprunāties. Savukārt 11. novembris ir bešāvām saistās ar uguni, ar svecītēm. Un mēs arī mājās tās iededzam savos logos vai pie ieejas durvīm vai uz ceļa saliekam skaisti šo sveču rindas, jo katrā ģimenē latviešiem jau mēs zinām, kad ir gan izsūtītie, gan karā kritušie, gan tie cilvēki, kurus piemnē. Ģimenē mēs dzīvojam katrs dažādās kā Latvijas vietās, nostūros, bet mēs mēģinām atrast tā patiesībā to mīklu, kad atnāk tā kopā, un tie bieži vien tas nav 18. novembris, tas nav 11. novembris, bet varbūt tas ir patapināti mazliet pirms tam vai pēc tam, kad jā, kad man arī māma piezvana, pajautā, ko tu gribi, vai tu gribi, lai sagatavoju to pašu, ko parasti. Manā gadījumā tā ir debes manna, ko es ļoti mīlu, kas man arī saistās ar Latviju. Un tad arī, jā, tad sabrauc radinieku kopā, un tad mēs tā kā šo te valsts ietvaru spēkus arī pārnesam uz savām mājām. Man ir divas vietas. Tā viena ir Rīgas Jūrmala, kur es varu saskarties ar senču vēsturi un dabūt sajūtu, kā latvieši dzīvoja pirms kara. Savukārt man ir otra vieta, kas ir Kurzemes Jūrmala, kurā es varu veidot pati savu vēsturi. Latvijā īpašākā vieta priekš manis ir jūra, jo es esmu gan piedzimusi pie jūras, gan izaugusi pie jūras, gan tur joprojām dzīvoju. Un tā, man liekas, ja kādam tā ir likteņu upe Daugava vai Gauja, tad man tā ir jūra, kas ir mani redzējusi, jebkuros brīžos izaugam, pieaugam, gan priekos, gan bēdās.
Man laikam tāda pati īpašākā vieta ir nu, vieta, kuras esmu dzīvojis ļoti ilgi. Tas ir, ir pirmkārt tās mājas, otrkārt ir tā ļoti, man liekas, tāda ainaviska vieta. Tepat Rīgā tie ir Beļģi, kur ir divi ezeri, ir Jūgus ezers un ir Mašāna ezers. Man liekas, tur ir tāds ļoti interesants mikslis, kur ir skaista daba, tuvu pilsētai, tuvu mājas. Ir diezgan liela putnu populācija un visu tā kā visu gadu laiku daudzveidība. Tā kā man tā ir tāda laikamā vieta, kuras arī īstenībā vedu savus draugus un parādu, hei, šeit Rīga arī varbūt kaut kas tik skaists nav, varbūt jābrauc vienkārši ne zārzemēm, varbūt nekur ārpus Rīgas. Mana Latvija ir mana atbildība. Mana Latvija, mana atbildība. Mana Latvija, mana atbildība.